Pagājušajā nedēļā laiks Latvijā daudzviet bija tik silts, ka daba lēnām sāka sazaļot un drīzumā sāks ziedēt ievas. Bet vai tas nozīmē, ka gaidāms augstuma vilnis? To uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums studijā un kuram ļoti patīk, ka augstuma vilniņus sasaist ar ievas ziedēšanu. Jā, pēdiņās. Labrīt vēlreiz. Jā, bet tiešām tāds pavasarīgs vēsums nedēļas nogulē varbūt mūs sasniedzā, bet kāds tad laiks ir gaidāms nu šai nedēļā vai tas siltuma vilnis var atgriezties? Jā. Siltumvilnis var atgriezties. Nedēļas gaitā pakāpenis kļūs arvien pavasarīgāks un laikapstākļi būs arvien saulaināki, siltāki. Vēl līdz trešdienai būs diezgan daudz mākoņu un valsts dienviddaļā pārsvarā Zemgale, Latgale, Sēlī, tur ik pa laikam uzlīs, līdzīgi kā tas būs šodien, tas līdz trešdienai. Un tad temperatūra arī līdzīgi kā šodien tā pa 10, 13, brīžiem 15 grādiem nedēļas pirmajā pusē, bet tā kā joprojām valdošie ziemeļaustrumu vēji, Mērsra, Groja, Sengurs, Kolkas puse ir tā, kas nu, šīs pēdējās divas nedēļas no tā siltuma neko daudz nav manījusi. Tur pārsvarā ir līdz 10 grādiem. Nedēļas otrajā pusē gan laiks būs saulains un arvien siltāks. Pagaidām prognozes diezgan droši rāda, ka svētdien mēs varētu tikt arī pie pirmajiem plus 20 grādiem. Tā kā es domāju, šīs brīvdienas turklāt lielā talka arī sestdien, kas vēsturiski, kā zināms, diezgan bieži ir iekritusi tādos nepārāk labos laikapstākļos. Atceros, esmu talkojis arī tādā vējā, ka viss sakasītās labas tiek aizpūstas pa gaisu, ir bijis arī, ka sniega. Šoreiz izskatās, ka sestdiena būs ar ļoti siltu laiku, daudz vietas plus 15 grādiem, saulainu, sausu laiku arī vējš nebūs pārāk stiprs, tā ka laiks tiešām pavasarīgs. Vēl, protams, aktuāls jautājums, kā jau katru pavasari un daudz esam runājuši par plūdiem šogad. Kāda pat labana situācija ir Daugavas un tās pieteku krastos Latgalē un Sēlijā? Vai varam uzskatīt, ka pali faktiski ir beigušies? Gandrīz tā var uzskatīt, jo ūdens līmeņa kritums pēdējās nedēļas laikā ir bijis ļoti stabils, gan straujš. Baltkrievijas pierobežā šobrīd ūdens līmenis Daugavā ir pat par vairāk nekā 2 metriem zemāks nekā tas bija pirms nedēļas. Daugavpilī par mazliet vairāk kā metru ūdens līmenis ir krities lauki un daudziet ceļi vēl ir ūdenī tur Latgalē un Sēlijā, bet domājams, ka jau aprīļa pēdējā nedēļā diezgan droši varēs teikt, ka jā, pali ir beigušies arī tur. Šajās dienās starp citu aprit arī tieši 10 gadi kopš tiem lielajiem plūdiem 2013. Gadā, bet toreiz tikai ap šo laiku sākās maksimums. Tagad jau mēs runājam par to, ka plūdi atkāpjas toreiz 17 aprīlī vidzemē vēl bija 10-20 cm sniega, kas strauji kūst, tā ka šis pavasaris drīzāk ir saucams par gana agru, īpaši mēs paskatāmies uz veģetāciju, kas sāk jau viss sazaļot un šonedēļ tiešām arī sāks ziedēt ievas un tālāk prognozes rāda, ka nākamnedēļ gan ir iespējamība, ka augstumvilnis parādās un tas nāks roku rokā ar ievu ziedēšanu. Prognozes gan pietiekam tālas, lai vēl mainītos, bet nu tradicionāli Latvijā tomēr pavasarī pēc ļoti silta laika iestāšanās kāds augstuma vilnis ierodas un būtu dīvaini, ja šis pavasaris nu, mums to augstuma vilni neiedot. Kādam ir jābūt? Pēdējo reizi ļoti spilgtā atmiņā man 2018. Gads, kad kā aprīļa beigās sākās silts laiks, faktiski vasara, tā arī tas turpinājās. Šogad tomēr izskatās, kāds augstuma vilnis mums vēl priekšā būs. Jācer, ka tik vēlu tas vēsums pie mums ieradīsies, ka varbūt vairs vismaz nesniks, bet pēc tiem tuvu 20, varbūt vietām 20 grādiem, kas būs svētdien un nākamās nedēļas sākumā, ar vēsāku laiku tomēr ir jārēķinās. Nu ko, prognozes rāda, ka ievas zied un ziedēs, vai ne? Viena no atziņām. Galvenais, ka sestdiena būs saulaina. Paldies par labām ziņām.